Edgars Rinkevičs valsts prezidenta amatā tika ievēlēts pateicoties opozīciju partiju Zaļo un Zemnieku savienībai un progresīvajiem. Koalīcijas biedri no apvienotā saraksta par Rinkeviču nebalsoja, jo viņiem pašiem bija savs kandidāts uzņēmējs Uldis Pīlants. Savukārt Nacionāla apvienība trijās vēlēšanu kārtās nebalsoja ne par vienu no kandidātiem. Jaunievēlētais prezidents paudz, ka viņaprāt koalīcijai tuvākajā laikā jāizrunājas par tālāko sadarbību, gan par to, gan arī par iekšējās drošības jautājumiem. Šorīt saruna ar iekšlietu ministru Māri Kučinski. Labrīt. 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 Jā, vakar tiešām ievēlēts jauns nākamais valsts prezidents. Viņš svinīgo zvērestu dos 8. jūlijā. Ja reiz Edgars Rinkevičs jau aicina koalīcijas partijām, jaunajai vienotībai, apvienotajai sarakstam un Nacionālajai apvienībai izrunāties par tālāko sadarbību, kā jums šķiet, vai tas ir pamats, ka pašreizējā koalīcija ir nestabila? Vispirms es gribētu Edgars Rinkevičs publiski apsveikt. Katrā ziņā es domāju, ka kandidāts šoreiz bija labi, un pats tas process bija tāds, kā varētu arī būt tautas vēlēt prezidentu cienīgs. Bet par tālāko, protams, mēs šobrīd jau vairs liekam noslēpums, ka cēna ir ZZS un progresīvo ņemšana koalīcijā. Acīm redzot, mēs varam tikai prognozēt, bet sarunām noteikti jābūt, jo katram ir savu jautājumu, un cik es zinu, tad piekdien arī tādas ir paredzētas. Jo, protams, ka situācija ir sarežģījusies koalīcijā pagaidām. Šodien es domāju, ka būs parasta valdības sēde, un katrs strādā savu darbu, bet nākotnes šobrīd var tikai mazliet tā prognozēt. No kā jūsuprāt ir atkarīgs, cik ilgi koalīcija esošajā sastāvā trīs politisko spēku sastāvā turpinās strādāt? Jebkurā gadījumā, ja ir bijusi doma un tā prezidenta ievēlēšanas cena noteikti ir būšana koalīcijā, kas tā acīm redzot arī ir, tad tas faktiski jau nav iespējams bez jaunas valdības veidošanas, kas nozīmē, ka kādā brīdī, visticamāk, premjeram jāpasaka, ka viņš tālāk vairāk nestrādās ar līdzinējiem partneriem vai kaut ko tam līdzīgi. Un tas jebkurā gadījumā būs jaunas sarunas, jo tā mākslīgi kādu integrēt iekšā, es šobrīd varu prognozēt, bet es domāju, ka mūsu atbilde būs nē. Apvienotais saraksts tad nebūtu gatavs strādāt. Piemēram, tādas paplašinātākas koalīcijas sastāvā. Tā īsti tas tā kā nenotiek. Ir jauni partneri, ir jauna deklarācija, ir pavisam kaut kāda cita. Es zinot, tomēr arī ZZS, viņiem arī ir savu uzstādījumu, kas varētu diezgan stipri atšķirties no līdzinējā virzības, par ko bijām vienojušies mēs. Jā, arī tā skaitā progresīvajiem. Apvienotiem sarakstam, protams, ir arī otrā valsts augstākā amatpersona, šobrīd Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Vai apvienotais saraksts kā politiskais spēks ir pārliecināts par viņa palikšanu amatā? Redzat, tad, kad mēs nevienu brīdi nebijām nekonsekventi. Gājot uz vēlēšanām, teicām, ka mums būs savs prezidents izvirzot Pīlēna kungu pa prezidentu. Mēs teicām, ka tam nav nekāda sakara ar koalīciju. Un mēs pie tā arī esam turējušies. Ja citi pie tā nav turējušies, tad, protams, kā jau es teicu, visticamāk, politiskais laukums tiek pilnībā notīrīts. Tātad tās nesavienojamās kaut kādas, kas bija pirms vēlēšanām, tāda vairāk nav. Un, acīm redzot, sarunas sāks no nulles un jebkuram. Jau tajā brīdī, kad viņš ir amatā, tai skaitā arī Saeimas priekšsēdētājs vai ministrs, viņam ir jārēķinās ar to, kā amatu var zaudēt, protams. Uz visa šī fona valdībā ir šobrīd vismaz teorētiski uzņemts kurs uz divām ļoti nozīmīgām reformām. Runa ir par izglītību, par skolu tīklu, un runa ir arī par veselības aprūpi, par slimnīcu tīklu. Cik veiksmīgi vispār var īstenot kādas pārmaiņas šādā situācijā? Jā, redzat, klausoties par izglītības reformu, kur gan tagad ir ieviesta tāda arī jauninājuma, bet man neatstāja sajūta arī par to, ka reiz jau tas bija. Tad mana valdība kopā ar Kārli Šadurski arī nonāca līdz kaut kādam procesam, kas bija jāturpina. Nāca vēlēšanas, un tad 4 gadi faktiski nekas nenotika. Tāpēc jebkurš kaut kāds pārāvums, jebkuras diskusijas tās tikai apgrūtina. Tā kā virzība bija pareiza,
jebkurā gadījumā, ja abās reformās darbs tiek turpināts, es domāju, ka pozitīvu Latviju tikai iegūtu ilgtermiņā. Ko sakosim līdz, bet sarunu turpināsim par citiem tematiem. Leona Rusiņa lieta. Jēkabpils pusē, protams, iezīmē daudz sistēmiskas problēmas, un valsts policija joprojām viņu meklē. Kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija, kā norit meklēšana, kāda ir tā metode, kas ir tā, tie virzieni šobrīd, un ko jau esat arī kā ministrs izsecinājis par to, kas, piemēram, pirmkārt, otrkārt, treškārt būtu šajā sistēmā ļoti steidzami pilnveidojams? Nu, ja par konkrēto gadījumu un Rusiņu, viņš ir izsludināts ne tikai mūsu, arī starptautiskajā meklēšanā, un ir vairākas bijušas jau informācijas, kuras nav apstiprinājušās. Tā skaitā, es domāju, ka tas process turpinās un par to īsti interesēs. Man pat tā liekas, ja viņš būtu bijis Latvijā, viņš noteikti būtu pamanīts. Tātad vai nu viņš nav Latvijā, vai viņa vispār nav. Tāpēc nekas vairāk par automašīnu nav atklāts, un no tā laika atzīšos nekur nav bijušas kādas pēdas. Bet policija par to informēs sistēmiski. Es domāju, ka iepriekšējā nedēļā, kad bija arī noziedzības novēršanas padoma, kurā jau koncentrējās visi tie soļi, kas ir jādara un kā, nu man ir tāda cerība, ka saliekot gan likumdošanu, gan attieksmi, tīri iekšlietu sistēmās, liels cerības liek uz to, ko mēs vienojamies ar centru Marta, ka katram policistam uz rokas ir šīs te vadlīnijas, viņš tiek apmācīts, kā tādos gadījumos rīkoties. Tas sākās jau koledžas laikā, kad policista māca, un šī ir, un viņai jābūt vienai no galvenajām prioritātēm. Labā ziņa ir tā, ka šobrīd, jo tur nav tikai policija vien, cilvēki beidzot ir vairs tā vienaldzība no iestādēm nav. Tiesas notiek nekavējoties, ir notiesājuši jau spriedumi bijuši, nav tā kā rutīnas veidā pusgadu gaidīt tiesu vai tiek aizpildīt papīri. Viens no pārmetumiem bija par to, ka institūcijas nekomunicē savā starpā pietiekami. Vai šeit arī uzlabojums? Tas, ka institūcijas nekomunicē, tas nav tikai šai jautājumā. Tas ir briesmīgs trūkums un tad vēl milzīgā plaisa starp pašvaldību un valsts iestādēm. Nu, ko es visu laiku arī uzsveru, man ir pieredze pašvaldībā bijusi, ir jāiesaist sociālie dienesti, bāriņtiesas un visiem jābūt uz vienu mērķi. Attiecībā uz bērniem ir padomes attiecībā ar šo. Noteikti arī jāpaplašina iknedēļas tikšanās, ikmēneša tikšanās, lai katrā konkrētā vietā, jo tas ir pašvaldības, kas labāk par policiju vēl pārzina situāciju. Jā, mums vēl daži, bet ārkārtīgi būtiski jautājumi par situāciju uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. No nelikumīgas šķērsošanas jau atturēt vairāk nekā 3,5 tūkstoši cilvēku. Tas šogad, jā. Es domāju, ka 4 nu jau būs. Nu jau 4. Tad, kad 60 bija. Jo tie riski uz vasaru bija vēl lielāki. Jo zinām arī par šiem te, nu jau arī uzbrukumiem. Kādus scenārijus modelē ministrija? Šobrīd tāda pieplūduma nav. Viņš vislielākais bija tieši uz mūsu valsts svētkiem, kad bija pieplūdums. Nu, mēs neapšaubām tā novilcināšanās šie 4 gadi, kas tukšgaitā, kad mēs necēlām žogu, kad faktiski izlējām ūdeni reizē ar bērnu ārā, nu, konstatējot kādas nelikumības, nu, nedrīkstēja apstādināt. Šobrīd mēs esam iedzinēji lomās, un pats galvenais, protams, ir novērošanas kameras, kas ir ļoti efektīgi darbojas gan Lietuvā, gan Polijā. Šomēnes gaidāmas pārmaiņas iekšējās drošības biroja vadībā. 26. jūnijā Valters Mūrnieks beigs pildīt savus amata pienākumus. Viņš pats medijiem ir paudz amata atstāšana nav mans personīgi pieņemts lēmums. Jūs kas neapmierināja biroja darbībā? Neapšābā mums bija pārunas, bija kas arī, kas ir ļoti apmierina, bet katrā ziņā arī tie mērķi manā skatījumā, kāpēc viņš ir veidots, īsti bija grūti vienoties, ka tie ir sasniegti katrā ziņā. Jebkurā vietā, jebkurā darbā ir vajadzīgs arī kādas pārmaiņas. Un es kurš mērķis netika sasniegts? Domāju tikai. Redzat, būtiskais, kāpēc ir birojs un ko strādā tā ir negodīga cilvēku noķeršana, kas noteikti lielā sistēmā vienmēr būs. Un tas ir tas, uz ko vajadzētu arī prioritizēties lietas. Vajag nevis tikai ierosināt, bet arī pamatot un novest līdz tiesvedībai. Un faktiski, nu, pārunu rezultātā mēs nolēmām, ka viņam netiks pagarināts.
Jā, un sarunas noslēgumā par aktualitāti tieši šodien, jo dosieties gan uz Priekulu, gan uz Iecavu, lai atklātu jaunos katastrofu pārvaldīšanas centrus. Starp citu, vēl būvniecības fāzes noslēgumā ir centri Kandavā, Aizputē, Salkrosos, Dagdā, Ilūkstā ir Ujēnā. Kādās telpās turpmāk šajos jau gatavajos centros strādās Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests un Valsts policijas pārstāvji, tas kopējais pienesums, tas labums, tas arī noteikti, kas ir tas sistēmiskais uzlabojums šādā veidā šādiem centriem? Nu, šie pirmie ir tādi maziņi, ja salīdzinu uz visiem, kas sekos, kur būs jau kaut vai izmaksas ziņā. Šie maksāja, valstī izmaksāja 1,400 miljonus, tad lielākās investīcijas, kur jau nāk ļoti lieli centri, lielajos centros jau apmēram 15 maksā, tāpēc šeit ir depo pilnīgi jauns un vieta policijai vietējai, kas ir. Es domāju, ka centru galvenā jēga filozofiskā un iegūmus būs tas, par ko mēs runājam, cilvēki savā starpā vairāk būs iesaistīti dažādas nozares, tas atradīsies uz vietas, zināms, pieejams, moderns un noteikti uzlabos drošību. Par to es esmu pārliecināts, tāpēc šodien arī dodos uz Iecavu paskatīties savām acīm un atklāt. Un galu galā mūsu glābējiem policisti sen ir pelnījuši arī tādās cilvēcīgās telpās strādāt, vai ne? Pilnīgi noteikti. Vislielākā sāpa, protams, ir ar policiju un tieši Rīgā. Tur drusītiņi jāpacieš. Vienā no centriem, es domāju, šogad rudenī jau būs atklāšana otrajā mazlietiņi jāpagaida. Ko paldies arī dienas darbiniekiem par darbu, ko dar ikdienā, un paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Iekšlietu ministrs Māris Kučiņš.